Dievs man dziedināja redzi. Es biju akla ar labo aci. Tagad es redzu. Dievs man dziedināja no C hepatīta un artrīta. Dievs man ir dziedinājis no narkotiku un alkohola atkarības un devis pilnīgi jaunu dzīvi. Dievs man dziedināja no 4. Stadijas vēža ar metastāzēm kaklā un plaušās un no neauglības. Un Dievam nekas nav neiespējams. Dievs man dziedināja no lielas depresijas pēc laulības izjušanas. Šodien es esmu laimīga un piepildīta. Dievs dziedināja man mētīgi no galvaskaus traumas un izmainīja visu man dzīvi. Dievs mani dziedināja no muguras sāpēm, no spēcīgām vēdera sāpēm un no cistām. Dievs mani dziedinājis no alkoholisma. Es jau 7 gadi nedzeru un nepīpēju. Dievs mani dziedināja no lielas miomas un no emocionālas nomāktības. Dievs mani dziedināja no mazvērtības, nastamtības un bailēm no nākotnes. Esmu brīvs no mantkārības un ieguvis veiksmīgu dzīvi. Dievs mani dziedināja no paniskām bēlēm un iedeva prieku dzīvē. Dievs man atbrīvoja no alkohola atkarības, kura ilga jau 30 gadus. Dievs man dziedināja nieri pēc operācijas. Dievs man atbrīvoja no tukšuma iekšā un deva jēgu dzīvot. Jēzus ir zāles visai tavai miesai. Jēzus man dziedināja no depresijas un veģetatīvās distonijas. Slava Dievam par pilnīgu brīvību no alkohola un narkotikām. Pateicoties Dievam, tiku atbrīvots no alkoholisma, datoratkarības un pornogrāfijas. Dievs man atbrīvoja no depresijas, no domām par pašnāvību, no tukšuma sirdī un no mazvērtības. Mani atbrīvoja no azartu spēļu atkarības. Dievs pārvērta manu dzīvi un atbrīvoja no smēķēšanas un alkohola atkarības. Dievs mani dziedināja no žultspūšļa iekaisuma. Tad Dievs atbrīvoja mani no nepiedošanas, gan sev, gan arī saviem vecākiem un būtībā sakārto visu manu vērtību sistēmu. Dievs mani atbrīvoja no mazvērtības un depresijas un iedeva manai dzīvei jēgu. Kādreiz biju egoista, man neinteresēja citi cilvēki, bet šobrīd Dievs ir dziedinājis manu sirdi un es mīlu cilvēkus. Dievs mani dziedināja no artrīta, osteoporozes un atbrīvoja no pašnāvības domām. Man bija cista olnīcās, bet pēc lūkšanām Dievs mani dziedināja un man vairs nebija vajadzīga operācija. Dievs mani atbrīvoja no alkoholu un cigaretēm. Dievs ne tikai dziedina no fiziskām kaitēm un slimībām, bet Dievs arī pilnībā mani ir dziedinājis no finansiālas nabadzības. Es esmu no pesimista kļuvusi par optimistu. Dievs mani dziedināja no 12 pirksta zārna šķūles, žūlspūšļu deformācijas un no skoliozes mugurkaulā. Dievs mani dziedināja no neārstējamas slimības astmas. Dievs man iedēvis dzīves jēgu un dziedinājis sirdi. Dievs man atbrīvoja no pornogrāfijas atkarības. Dievs paņēma projām neticību saviem spēkiem. Savā ikdienas uzturā nevarēju lietot tādus produktus kā piens, kvieši, glutēns, taču Dievs man davāja brīvību. Dievs mani dziedināja no neārstējamas slimības rokā un pilnībā izmainīja visu manu dzīvi. Es esmu ļoti laimīga. Dieva vārdā Bībele ir rakstīts. Psalms 133. Pants. Viņš piedod visus tavus grēkus un ziedē visas tavas vainas. Dievs, Jēzus Kristus vārdā, reāli dziedina, reāli atbrīvo un reāli piedod. Reāli piešķir mūžīgo dzīvību. Nāc un satiecies ar dzīvo Dievu.